Re! Viss ēters ir te! Bet šodien notiks Rīgas juridiskās augstskolas organizētā ikgadējā konference par aktuālajiem cilvēktiesību jautājumiem. Cilvēktiesības Latvijā un Eiropā jaunie izaicinājumi. Konferencē plaši dalībnieku lokus, piemēram, Eiropas Savienības tiesas tiesnesi Inets Ziemele, augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupiš, arī Eiropas cilvēktiesību tiesas tiesnesis Mārtiņš Mits. Un viņš arī pie mums studijā. Labrīt! Labrīt. Prieks jūs redzēt pie mums. Jā, paldies, ka šorīt esat pie mums. Nu, atskatoties uz tiem pēdējiem gadiem, mēs varam ieskicēt, nu, piemēram, tikai divus virzienus – pandēmijas laiks un cilvēktiesības, Krievijas iebrukums Ukrainā un cilvēktiesības. Tie tiešām ir tikai divi no virzieniem. Kādu jūs ieskicētu to kopējo situāciju cilvēktiesību jomā tieši Eiropā? Nu jā, šie te divi jautājumi, protams, tieši skar cilvēktiesību tiesas darbu. Tāpat liels jautājumu loks aizvien saistīts ar migrācijas jautājumiem. Ik pa brīdim terorisma pasākumu sakarā cilvēktiesību lietas, kas diezgan nopietni skar cilvēktiesības, tiek skatītas. Bet, nu, protams, šis gads visvairāk ir bijis skarts no tā, no kardarbības, kas notiek Ukrainā, līdz pat vienas dalību valsts Krievijas izslēgšanai no Eiropas padomes, kas ir nebijis gadījums vēsturē. Ja runājam par Eiropas cilvēktiesību tiesu, to cik bieži Latvijas vārds tur arī tiek cilāts, vai un kādas klupšanas akmeņas parāda pie mums, mūsu valstī? Jā, nu, nav valsts, kurai netiktu konstatēta cilvēktiesību pārkāpuma Eiropas cilvēktiesību tiesā. Un tā kopumā varētu teikt, ka Latvijas lietas uzdod interesantus juridiskus jautājumus. Piemēram, nesen Lielā palāta 17 tiesnešu sastāvā skatīja lietu, kas saistīta ar pensiju aprēķināšanu nepilsoņiem un atšķirībām no pilsoņiem, kas ir tāds, nu, zināmā mērā unikāla situācija Eiropā un kas sasaistās ar Latvijas pagātni un okupācijas faktu. Bet ir arī tādi vienkāršāki jautājumi, kas saistīti ar taisnīgu tiesu. Protams, arī no Latvijas ļoti daudz cilvēki sūdz par visdažādākajiem taisnīgas tiesas aspektiem. Bet no kopējā fona nevarētu teikt, ka Latvija izceltos ar kādiem īpašiem cilvēktiesību problēmu jautājumiem. Un savukārt, kāda situācija iezīmē spriedumi attiecībā uz lietām, kas nāk no Latvijas? Nu, tas pats ir jautājumi, kas ir saistīti ar kriminālu tiesību jomu, tāpat personas brīvību un drošību ik pa brīdim, ar personas privāto ģimenes dzīvi, piemēram, vai kratīšana ir notikusi, ievērojot visas likuma prasības. Nesen bija interesanta lieta arodbiedrību brīvības kontekstā, kur Latvijas tiesas īsti šo arodbiedrību aspektu nebija pamanījušas, un cilvēktiesību tiesa konstatēja pārkāpumu, bet tie jautājumi, kuros tiek konstatēti vai arī netiek konstatēti pārkāpumi, ir diezgan plašā cilvēktiesību spektrā. Runājot par taisnīgu tiesu, mēs bieži atbildīgiem jautājumiem, kā ir tiesu ilgumu, tiesu izskatīšanas lietu ilguma mūsu valstī, nu vai tā ir aktuāla problēma un vai ir sūdzības tālāk jau Eiropas cilvēktiesību tiesā jautājumos par taisnīgu tiesas neievērošanu saistībā tieši ar šo tiesu lietu izskatīšanas ilgumu? Jā, arī no Latvijas ir lietas, bet un arī tiek ir konstatēti pārkāpumi. Bet jāsaka, ka kopumā tieši tiesības uz taisnīgu tiesu ir visvairāk pārkāptās tiesības Eiropā. Ja no visiem pārkāpumiem 36% ir tikai par tiesībām uz taisnīgu tiesu. Savukārt puse no šiem pārkāpumiem ir saistīta vai nu ar to, vai process ir bijis taisnīgs, un otra puse tikai ar to, vai process ir bijis saprātīgā laikā vai arī pārāk ilgs. Un jāsaka, nu, ir valstis, kas gadu gadiem netiek galā ar šo jautājumu, kā piemēram Itālija, kur gandrīz vai 90% konstatētie pārkāpumi saistās tikai ar šo jautājumu. Nu, tad jau pie mums tā situācija nav tik slikta, kā dažiem patīk iezīmēt. Kopš 2006. Gada notiek šī cilvēktiesība konference. Es nezinu, vai jūs pats atceraties, ko jūs tikāt teicis, bet es citēšu. 2006. Gadā. Latvijā cilvēktiesības visvairāk pārkāpja likumdevējs. Salīdzinot ar likumdevēju, tiesu vara un izpildu vara izdara mazāk cilvēktiesību pārkāpumus. Kāda ir situācija tagad, 2022. Gadā? Nu, es uzdrošināšos apgalvot, ka tas ir konkrēto pārkāpumu gada laikā griezumā, jo ir svarīgi atcerēties, ka patiešām tā pienākums ievērot cilvēktiesības gulstas uz valsti kopumā, un viņš sadalās starp visām trim varām – likumdevēju, izpildvaru, tiesu varu.
Un arī visas, tad, kad tie konstatēti cilvēktiesību pārkāpumi, tie pārkāpumi var nākt no katra no šiem atzariem. Šobrīd es nevarētu apgalvot, ka tas galvenais vaininieks, tad, kad pārkāpumi tiek konstatēti, būtu likumdevējs. Jo tiesas arī tiek vienmēr iesaistītas, jo Eiropas cilvēktiesību tiesā cilvēki var vērsties tikai tad, kad viņi ir izsūdzējušies līdz galam valsts iekšienē. Un tas nozīmē, ka gandrīz vienmēr tiek iesaistītas arī nacionālās tiesas. Un tiesām ir šī divējādā funkcija. Viņas var novērst to pārkāpumu, ko citi ir izdarījuši, bet nu, tik tālu, cik tālu tās kompetences sniedzas, var arī nenovērst. Jā. Vēl runājot par likumdevēju, par aizējošo saimu, kas nepieņem civilās savienības likumu. Nu, ko šis gadījums rāda par mūsu valsti? Šis jautājums ir aktuāls ne tikai Latvijā, bet es varu pastāstīt, ka šobrīd izskatīšanā Eiropas cilvēktiesību tiesā ir lieta pret Krieviju. Kur tieši tiek skatīts šis jautājums, vai nav pienācis brīdis Eiropā, kad Eiropas cilvēktiesību tiesa uzliek tiešu pienākumu dalību valstīm paredzēt tiesisku regulējumu viena dzimuma personām. Un spriedums šai lietā tiks jau pasludināts ļoti drīz. Tas ir lieta. Kad? cik ir drīz? vai šogad, vai nākamā gada sākumā. Bet tā tad uzlikt kā pienākumu ieviest likuma regulējumu, tas nozīmē, tas attiektos pilnīgi visām dalību valstīm. Jā, tas, lai arī secinājums būtu pret vienu dalību valsti, bet ja tiek konstatēts pārkāpums, bet to mēs šajā brīdī vēl nezinām, tad šis pienākums gulsies uz visām Eiropas padomes dalību valstīm, arī Divas Latviju. Divas no nākamo valdību vedojušām partijām saka, jau ar tiem likumiem, kas ir pietiek, nav atsevišķi likums jāpieņem un ļoti kategoriski par to iestājas. Vai šis spriedums varētu nozīmēt, ka ir jāpieņem jauns likums vai kā? Šajā brīdī mēs nevaram par to runāt, bet... Ja Eiropas cilvēktiesību tiesa konstatē pārkāpumu, tas nozīmē, ka uz valsti kopumā gulstas pienākums paredzēt tiesisku regulējumu. Kā viņš tālāk izpaužās, tas jau būs vērtējums tālāk. Pavisam īsi jūs minējāt, tā ir lieta pret Krieviju, bet nu, cik vispār efektīvi ir Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumi, kas attiec uz Krieviju, vai tie vispār tiek īstenoti? Tas ir atsevišķi jautājums, jo kopš 16. septembra Krievija vairs nav Eiropas cilvēktiesību konvencijas dalība valsts. Un viņa ir pateikusi, ka viņa nesadarbosies ar Eiropas cilvēktiesību tiesu. Un šobrīd izskatīšanā viena no Krievijas atrodas 17 tūkstošu lietu. Bet tad kāda jēga šīs lietas skatīt varētu vēroties no malas jautāt? Tas, ka ja Krievija nesadarbojas un nepilda pieņemtos spriedumus, nenozīmē, ka viņi tiek atbrīvota no starptautiskajām saistībām. Tad viņi, principā, turpina izdarīt starptautisko tiesību pārkāpumu. Bet vai tad ir instrumenti, kas varētu piespiest to rīkoties citādāk? Šobrīd mehānisms, kāds tas ir Eiropas padomē, proti ministru komiteja uzrauga Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumu īstenošanu. Viņš ļoti grūti iedomāties, ka viņš varētu būt efektīvs attiecībā uz valsti, kas nav vairs tās dalība valsts. Tas nav iespējams. Vēl par šo 2006. Gadu runājot, atceros, tur bija jūs izteikums par to, ka runājot par cilvēku tiesībām, problēmas un izaicinājumi ir tiem cilvēkiem, kas ir cietumos. Un vakardienas ziņa par neatbilstošu satversmi atzīst normu, kas liedz cietumā esošām personām piedalīties pašvaldību vēlēšanās. Kā jūs redzat, šis laika posms šajā aspektā ir pavirzījies kaut kā uz priekšu ar cilvēku tiesībām tiem, kam ir cietumos? Nu, kopumā ir notikušas milzīgas izmaiņas tajā ziņā, ka Latvijā darbojas administratīvās tiesas, kas ir filtrs, sūdzībām par, piemēram, apstākļiem ieslodzījuma vietās. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa ir atzinusi, ka administratīvās tiesas ir efektīvas tiesība aizsardzības līdzeklis. Līdz ar to faktiski šie jautājumi, kas ir saistīti ar lielāko daļu sūdzībām par, piemēram, apstākļiem ieslodzījuma vietās, viņi jau tiek atrisināti tiesu sistēmas iekšienē Latvijā. Sarunas noslēgumā pavisam īsi lūksim arī komentēt. Saima nesen pieņēma likuma grozījumus, kas liedz personām, tā skaitā Tatjanai Ždanakai konkrēti arī tikt ievēlēta Eiropas parlamentā. Viņa ir paudusi, ja Saima galīgajā lasījumā pieņem šos te grozījumus par Eiropas parlamenta vēlēšanu likumu, tad viņa šo plāno izmantot kā papildu argumentu Eiropas cilvēktiesību tiesā jau esošajā lietā.
Kādā izskatīšanas stadijā ir 2018. Gadā iesniegtā sūdzība Natā Tieneša Danakis? Jā, šī lieta ar to tiek strādāts, un tā tad ir jau Lielās palātas spriedums jau vairākus gadus atpakaļ pieņemts Tatjanas Ždanokas lietā, kur Eiropas Savienības tiesa nekonstatēja pārkāpumu. Un tagad ir iesniegta atkārtota sūdzība, bet par tātad ierobežojumiem tikt ievēlētai parlamentā Latvijas Republikas Satversmē. Šī lieta virzās uz priekšu un katrā ziņā manu pilnvaru laikā visticamāk arī tiks izskatīta. Tas ir tuvāko divu gadu laikā. Vai iepriekšējais spriedums ļauj izdarīt secinājums par to, kāds varētu būt nākamais? Es nevaru komentēt iznākumu lietā, kas atrodas